Šodien šajā īsajā video man gribējās pastāstīt par manu mīļo tēvzemi Latviju. Pat ja es tur neesmu piedzimusi un nekad neesmu tur ilglaicīgi dzīvojusi, tā man sirdī ir ļoti tuva vieta un daļa no manas identitātes. Kā jau ierasts, mēs arī šovasar ar ģimeni ieradāmies, lai pirmkārt apciemot mūsu mīļos vecvecākus. Katrs no viņiem dzīvo savā Latvijas stūrītī, kurš viens ir skaistāks par otru. Ir vienmēr tik jauki ar viņiem aprunāties, pastāstīt par saviem un uzzināt viņu jaunumus, kā arī mierīgi un mīļi kopā pavadīt laiku. Pēc manas ģimenes un radiem mana mīļākā Latvijas daļa ir daba, tās pārpilnība un ļaužu mīlestība pret to. Esmu tiešām pateicīga, ka man tika nodota tāpat dabas mīlestība un ka es varu izjust un izbaudīt tādu burvību, kā vienkārši iet staigāt caur priežu mežu, lai nokļūtu pie upes un tur nopeldēties. Un tas viss savvaļas dabā, kurai ir cilvēku maskarta. Ēšana mums ir arī ļoti svarīga lieta, it sevišķi maniem vecvecākiem. Tā kā es pati vairs nelietoju uzturēt dzīvnieku produktus, viens veids, kā es mēģinu savienot šīs lietas, ir pati gatavojot veganizētas latviešu ēdienas, kā piemēram rosolu. Pie tevis uz kāju, pie tevis uz māju. Tīri saprast domās tev, loju par kalnu sev. Jautājums nav vairs par ādas krāsu. Te alkoļi pāri mums satīksimies rīt. Satīksimies rīt. Un kurš no mums būs pirmais, kurš būs pēdējais. Labās dienas nektāra, tu mana eksāvējā. Papildus tam, dziesma un dejas ir tas, kas tiešām satur kopā mūsu mazo, bet krāšņo un sīksto tautu. Tas palīdzēja saglabāt latvisko identitāti padomjas laikos un arī tagad turpina radīt milzīgu patriotismu un lepnumu sajūtu ikviena no mūsu dvēselēm, arī man un maniem vienaudžiem, kuri par laimi nepiedzīvoja padomju laikus, bet kas par to pārsvarā uzzināja no vecāka un vecvecāka nostāstiem. Lai arī es esmu dzimusi un augusi ārpus Latvijas, es esmu tiešām lepna būt daļa no mūsu tautas, uzturēt un izkop mūsu skaisto valodu, vērtības un neaizmirst mūsu vēstures svarīgākās liecības. Man bija tiešām liels prieks ar jums dalīties ar manām pārdomām par mūsu burvīgo tautu un kultūru. Novēlu jums visu labu!